Sākumā gribēšu paturpināt ar sevis iepazīstināšanu. Tad es arī pirmajās laidās uzsvērs, kad esmu ārsts, psihoterapeits. Un saprotu, Edgars var nokļūdīties, bet mēs savus pacientus nesaucam par klientiem. Mums ir pacienti, tie nav klienti. Jo psihoterapija īstenībā ir ļoti nopietna darbība. Par spīti tam, ka tiešām mēs dažkārt izmantojam tādas netipiskas metodas, piemēram, spēlēt datorspēli kopā, ja nav gadījumā kādu citu veidu nodibināt kontaktu ar pacientu. Starp citu veiksmīgu pieredzi, tā kā esmu gatavs vēl ar kādu pacientu tā mēģināt darīt. Pagaidām tikai vienu reizi tā esmu darījis. Otrs bija... Jā, es arī esmu atmetis Pokemonus, es vairs Pokemonus nespēlēju. tie man vairs nepatīk. Bet runājot par šīs dienas tēmu par Covid-19 un kā tas ir ietekmējis mūsu mentālo veselību, un es to prezentāciju nosaucu, kā Covid-19 un psihiskās veselības krīze, jo šodien mēs runāsim, nu, es... Primāri gribēšu pastāstīt jums par to, kas ir krīze. Tā ir mana vīzija, ko es jums šodien gribētu pastāstīt. Droši uzdodiet jautājumus arī prezentācijas laikā, ja es jutīšu, ka es varu kaut kā baigi labi iepīt iekšā savā stāstījumā. Prezentācijas laikā es uzreiz jau varētu atbildēt to jautājumu, es paralēli savu redzu šodien to čatu daļu. Ja nē, tad noteikti pēc tam izdiskutēsim par to, kas katram šķiet aktuālāks. Bet apakaļ pie tā mana skatījuma, tātad to Covid-19, kā cietekmē psihisko veselību, to var skatīties tiešām caur šiet krīzes aspektu. Un tad no sākuma jāiet caur tādu vispārīgāku aprakstu, lai mēs saprastu, kas tad ir šī emocionālā krīze un kā tas ietekmē mūsu... mūsu kā cilvēkus, tātad krīze būs notikuma vai situāciju izraisīta reakcija. Tur ir tie svarīgi aspekti, tas, ka tas pārsniedz personas mentālās kapacitātes un adaptācijas stratēģijas. Tātad kaut kas, kas līdz šim ir palīdzējis tik galā ar mūsu krīzēm vai mūsu dzīves izaicinājumiem, ar to ir pa īsu. Pamanīju uzreiz komentāru. Stāšs man ir 4 gadi ar kapēkām. Kādu brīdi jau man ir iešīta pieredze. Un ar nodomu es par ne Covidu gribu piemēru izstāstīt, lai saprastu, ka krīze ir universāla lieta, universāls jēdziens, un kad šis šodien izrunātais temats ir aktuāls ne tikai saistībā ar Covid, bet īstenībā jebkurās citās dzīves situācijās, kur mūs piemeklē krīzes. Un tagad katrs var pie sevis var padomāt, jā, vai kādreiz ir bijis tā, kad salauž sirdi. Tipiski tas varētu būt kaut kāds tāds pamatskolas, vidusskolas periods, kad ir tā pirmā lielā mīlestība. Un tad tā pirmā lielā mīlestība aiziet ar kādu citu rociņās sadaušies. Un tad šķiet, ka ir dzīves galas klāt, kad visi ir jāiet kārties, ir jāiet savu griezt vēnes, jo vispār nevar saprast, kā tik galā ar tām emocijām. Tā ir reāla krīze. Tā ir pirmā tāda mīlestības krīze. Ir bijuši cits krīzes pirms tam, bet tad kādreiz ir interesanti dzirdēt tos stāstus, kā tad, piemēram, mājās vai kā tad draugi rēģē, tad, kad šis cilvēks stāsta, kā viņš ļoti pārdzīvo par to, kā šīs te attiecības ir izbeigušās. Un viens tāds tipiski bēdīgais stāsts, man kā profesionālam skatoties, tas ir tāds bēdīgs stāsts, jo tipiski vecāki saka, nekas atradīs citus, būs taču labi, šī taču tev tikai pirmā mīlestība, nav taču visu, ko tu vispār pārdzīvo. Un tas ir bēdīgs stāsts, jo tas cilvēks savā lielajā pārdzīvojumā, kas
tam cilvēkam tajā vecumā ir reāls pārdzīvojums un tikpat intensīvs, kas, es nezinu, tur 30 gados tur pazaudēt savu pirmo darbu, kur 10 gadi ir nostrādāti, un viņš savā lielajā pārdzīvojumā, viņš paliek viens. Ja mājās tur nav, kas viņu uzklausa, varbūt tur klases biedri arī vēl nav ar salaustām sirdīm, viņi nesaprot, ko īstenībā jūtas klases biedrs, un tas, tad visi esošie resursi nestrādā, nav jauna veida, kā tik galā, un tad ir tās tipiskās pusaudžu pašnāvības. Droši vien dzirdēts, ka viens tas pīķis uz pašnāvībām ir tieši pusaudžu vecumā, jo pietrūks šo te resursu, kā tik galā ar kaut kādām krīzēm. Un ja mēs runājam par krīzēm, mēs varam izdalīt tur dažādus šos te komponentus. Pirmais ir jāsaprot, ka ir kaut kāds izraisītājs, kas ir izprovocējis krīzes sākumu. Tātad Covid gadījumā tur mēs kaut kā bišķiņ plašāk izskatīsim, bet piemēra gadījumā, teiksim, izraisītājs bija pirmo reizi pieredzēt, kā tas ir, kad tevi atraida. Ja? It kā diezgan skaidri var nodefinēt. Tad nepieciešamība adaptēties, pārsniedz līdzšinējo kapacitāti, kas atkal izpaužās, ne, kad tie, teiksim, līdzšinējami veidi, kā tur aiziet pie mammas, tur paraudot uz plecu, varbūt nenostrādā, vai tur tētis nesaprot vispārībā, brālis, tur pārāk jauns vai māsa, un arī tur nevar īsti izrunāties. Tātad, kaut kā ir pa īsu ar tiem esošajiem veidiem, kā tik galā, un tad tiek meklēt kaut kāda alternatīva risinājuma. Un ārkārtīgi svarīgs punkts ir tas, ka tā krīze vienmēr ir subjektīva. Jo vienam tā pirmā mīlestība varbūt īstenībā būs tāda ļoti, ļoti liela, un viņš būs traki samīlējies, un viņš nebaidīsies teikt, ka viņš tur iemīlējies ir, un kad tur varbūt ir bijusi tiešām tāda absolūti milzīga pieķeršanās, un tad to cilvēku pazaudēt būs ļoti smagi. Tajā pašā laikā citam tāds, es tur redzēju, kā tur mamma tur ar citu satikās, nekāda problēma nebija, viņa vai tur satikās, izšķīrās, nekas baigi dišs nav. Redz, man ar tā gadās, labi. Tātad vienmēr tā būs subjektīvā pieredze. Un ja mēs ejam cauri pār Covid-19 tieši šiem te faktoriem, tad tas ir tas, ko gribēju izrunāt sīkāk, lai mēs saprastu, ka mūsu katru šī te krīze ietekmē dažādi, jo varētu būt kādu no mums klausītājiem, vai kādu no mūsu tuviem cilvēkiem Covid-19 ir skārs personīgi kā slimība. Piemēram, tad, kad bija šis te pats pirmais vilnis slimībai, tieši bija viena pacienta no Zviedrijas, kurai viens vecāks nomira no Covid, un otrs vecāks nonāca intensīvā terapijā, un godīgi es nezinu, kā viņam tur beidzās jau viņa. Tad tieši tajā brīdī pacienta pārvērtās apakaļ uz Zviedriju. Varētu būt, ka tieši jā pati slimība diezgan tiešā veidā ir šīs te krīzes izraisītājs, un protams, ka tur jau īstenībā krīze ir nevis tāpēc, ka ir kaut kāds covids, bet ir tāpēc, ka tas ir ietekmējis to ģimenes struktūru, ir nomiris kāds vecāks, piemēram. Vai, teiksim, ir bijusi kaut kāda smaga slimība, un pirmo reizi tur kāds ģimenes loceklis nonāca slimnīcā. Ceru, ka neviens pats personīgi nav saslims ar tik smagu gaitu, kā arī ir ietekmējis jūsu personīgo dzīvi. Bet tas ir tā arī varbūt kā liela krīze, kas aicina adaptēties uzreiz. Piemēram, kas varētu būt nevis vienkārši sociālās izolācijas rekomendācijā, bet tad, kad pasaka, ka tev ir Covid-19 pozitīvs, bet nekāda simptoma dižē nav, vienkārši sēd mājās, tad tā arī varētu būt īstenībā tāds diezgan liels izaicinājums tajā momentā, jo tev ir obligāti jāsēž mājās, tev ir izolācijā jāsēž,
tu nedrīkst nekur iet, ne ar vienu satikties, tu vispār pat jādomā, vai tu vispār ar ģimenes locekļiem drīkst satikties, un, protams, ka tas ir milzīgs stresors uzreiz. Domāju, ka lielai daļai no cilvēkiem Covid-19 izraisa tādus krīzes fenomenu tieši dēļ tā, ka zaudē darbu vai dabū mainīt darbu dēļ, dēļ kaut kādu štatu samazināšanas vai vienkārši ienākumu līmenis izmainās. Cik esmu dzirdējis pārsvarā no IT sfēras cilvēkiem, ka darbs jau diži nemainījās, netrūka, nezinu, cik daudz no jums ir skārušies šis jautājums. Tā, par Edgaru, es izstāstīšu, jā, atbildēšu sapi jautājumu. Tātad tie visi var būt provokātori, tieši tas pats par sociālo izolāciju un arī par to, ka vairāk laiks ar ģimeni mājās arī var būt kā šis te provokātors, kā krīzes izraisītājs. Jo savā ziņā varētu šis, kas tad tur vienkārši būs mājās, baigi forši, tev beidzot būs mājās ar savu ģimeni. Bet īstenībā, tagad, kad daudz cilvēku to ir sākuši pieredzēt, īstenībā tas mums nav tik viegli. Jo, piemēram, ja cilvēks ir nostrādājis, tādu savu ikdienu ir strādājis pa 8-10 stundām ārpus mājām, un tagad pēkšņi ir jāpavada visas 8 stundas mājās, kur tur viens sīkais skraida visu laiku gar galdu, kaut ko nāk klāt un prasa, vai tur, ja tur ir pavisam mazs bērniņš, tad ir jādzird, kā viņš tur, raud pa dienu, vai tur ir jābūt rītīgi klusam, tad, kad tur viņš guļ diendusā, kas atkal varbūt ir kaut kāds jauns izaicinājums paliekot mājās. Tad, ir vienkārši daudz situācijas, kuras ir kā kaut kādi faktori, kas mainās dzīvē, kuram ir nepieciešams adaptēties. Un jā, kā jau teicu, pie pats slimo vai kāds ģimenes loceklis nomirst, tad ir diezgan smagi nepieciešamība adaptēties. Protams, tev ir jāpārstruktūrizē visa ģimenes struktūra, ar ko tu var runāt, ar ko tu vairs nevar runāt, kur tu meklēsi tagad sev emocionālu atbalstu, ja tas iepriekšējais cilvēks vairs nav dzīves, būs visa dzīves paradumu maiņa, sākot ar vienkārši finanšu pārplānošanu, ja tu esi pazaudējis darbu, beidzot ar to, ka īstumā socializācijas aspekts arī ļoti cietīs. Kādreiz saka, bērni jau vispār necieš no šīs socializācijas mazināšanās, jo viņi taču tāpatās visu laiku tur telefonos, datoros sēž, bet īstumā cieši gan. Un tas ir, kur par to Edgara komentāru, ka kā tas viņus ietekmē, ka viņi nevarēs tikties ar draugiem vai iet uz skolu. Es teiktu, pirmkārtam ļoti individuāli atkarīgs no tā, kāda bija viņa paradumi pirms tam. Jo man ir arī daudz tādu pacientu bijuši, kas nelabprāt iet uz skolu. Viņam īsti nepatīk, viņi tur tiek apcelti vai viņi paši te bērni nemāk adaptēties skolas videi. Un labprāt vienkārši tikai satiktos ar draugiem vai tikai es nezinu, sazvanīties, es jau aizmirsu, kā sauc tās platformas, jo tagad ir tik daudz tās platformas, kur var sazvanīties, teiksim, ir kaut kādi tur draugi Amerikā, ir citi draugi kaut kur no Īrijas, un tad viņi vienkārši tā arī funkcionē ikdienā, un tie ir okay. Bet tiem, kam ir nepieciešams atkal adaptēties šai jaunajai situācijai, viņi ir diskomfortā, viņi ir stresā. Bērniem būs izjaukts dienas, nakts ritms uzreiz. Viņam būs grūtības pielāgoties un var izpausties visdažādākajos veidos, jo viņi meklēs jaunas veidus, kā adaptēties. Viņi, es nezinu, tur biežāk ilgāk sēdēs pie datora varbūt, vai vairāk, teiksim, ies pie vecākiem, vai, teiksim, paliks mazāk kritiski ar to, ar kādiem cilvēkiem viņi internetā sarunājās.
kad būt mazāk kritiski varbūt ar to, ar kādu informāciju paši dalās internetu vidē, jo gribas vienkārši būt nu, kaut kā emocionāli tuvāk, pēc iespējas vairāk cilvēkiem, jo nu, tā draudzīgā saikne, kas bija skolā, tā ir tā kā sabrukusi nedaudz. Un jā, tie visi ir pamatīgi izaicinājumi mums. Un atkārtot uzsver, tā ir ļoti subjektīvā pieredze. Tas, ka mēs vienu lietu varam redzēt dažādi, tas nav dišķi jautājums par to, ka skatoties uz ābeli, mēs varam tiešām dažādas lietas redzēt. Teiksim, es zinu, ka baigi foršās karotes ir uztaisīt no ābeļa koka. Cits domās, nu, dēļ, tev ābeli nekad nerīkst zāģēt no slaviņu nopūst, un tikai tad kaut ko tur, es nezinu, var izkurināt to koku. Un kā tas beigās ietekmēs mūsu visus, tas ir savā ziņā atkarīgs no tiem mūsu tiem resursiem, kas mums ir, kā mēs viņus mākam izmantot, un arī no tā, kurā šajā te krīzes norises fāzē mēs esam. Jo tad, kad ir tā pirmā akūtā fāze, tad palielam viss ir šokā, daudz ir apjukumā, nesaprot vispār, ko darīt, lai ir tādā relatīvā noliegumā šķiet, nu, tās jau atcelst tos ierobežojumus, un es tikšu galā, un nekas jauns nav jāmēģina, nekas jauns nav jādara, izmantošu tos pašus vecos veidus, ja iedzeršu bišķiņu šņabīti vakarā vai aliņu paņemšu, varbūt kādam ir tipiski tāda izteiktāka promiskuitīva uzvedība, jo tas ir kā vienkārši veids, kā adaptēties līdz tam, bet tai krīzei ejot uz priekšu, saprotot, ka īstenībā neies, nu, tā krīze vairs neatcelsies, tad visi tie esošie paradumi un visas tās līdzšanajās metodas, kas ir palīdzējuši vai mazāk palīdzējuši, viņas paspilgtinās, kā piemēram alkohols. Alkohola lietošana pastiprināsies, jo cilvēks ir arvien lielākā stresā, viņam atkal kaut kam jāpielāgojās, un tas viens veids, kā viņš adaptējās, piemēram, bija dzerot alkoholu. Un tad arī ir milzīgs pieplūdums ar tiem cilvēkiem, kas pārmērīgi lieto alkoholu, un pašiem ir grūti vispār saprast, kas notiekās, jo līdz tam jau it kā alkohola problēmas nebija. Kā jau teicu, bērniem, nu, par ko tipiski vecāki pārdzīvoja, pārāk daudz datoru spēlē. Un ir jāsaprat, ka datorspēļu spēlēšana nav kaut kas šausmīgi toksisks. Tas ir vienkārši viens no tiem veidiem, kā viņi tiek galā ar tām savām grūtībām. Viņi tur izlādē kaut kādas emocijas. Tur viņi var teiksim, socializēties, ja tā ir kaut kāda online spēle, tas īstenībā ir labi momenti tur. Protams, tur var aiziet atkal grāvī, ja aiziet pārāk daudz, tad tur kaut kādas atkarības iezīmes var sākt parādīties, un tad tiešām iespējams pat tā ir problēma, jo vienkārši līdz šim pietika paspēlēt tur stundu, divas stundas, un citam 3-4 stundas vakarā, vai reizi nedēļā to uzdo datoru, un ar to arī pietika. Tagad ir krīze, tagad ir jauna izaicinājuma, un prasīsies arvien vairāk un vairāk un vairāk, un sapratīs, ka vienkārši ir pa īsu ar to. Pieaugušiem bieži ir izaicinājums arī, piemēram, tieši par to socializēšanos, jo bērniem varbūt ir mazāk attīstīts tā spēja un kapacitāte runāt par emocijām, pieaugušiem biežāk tas tomēr ir tikai vairāk attīstīts. Un viens no veidiem, kā tipiski cilvēki risina kaut kādu savu pārdzīvojumu, savu grūtību, ir aiziet satikties ar draugiem, izrunāties, kā kuram iet un izstāstīt bēdas. Ja nestāstīt bēdas, tad vienkārši tā klātesamība ar to otru cilvēku un tīri uz empātijas rēķina, sanāk, ka paliek vieglāk un ir atvieglojums. Un tad tur bija šis te jautājums, kas man iepriekš bija no Edgara, jā, kā savā ziņā varu par skaidrot tieši, kad cilvēki tagad gribīt kā vēl vairāk satikties, bet tieši nevar satikties, un savā ziņā tas, ka nevar satikties, īsmā pats par sevi īsmā ir krīzes ierosinātājs, jo viens no tiem
mehānismiem, kā tik galā ar krīzi, īstenmēr ir tik paņemts nost. Un tad atkal ir jāmeklē jauni veidi, kas ir... Dažiem tas ir liels izaicinājums, un viņi grib oponēt, viņi grib teikt, nē, es nevaru bez satikšanās, un tas man ir veids, kā es tieku galā. Bet, nu, diemžēl, ir jāmeklē arī citi veidi, kā... būs jāmeklē citi veidi, kā adaptēties un kā risināt šos pārdzīvojumus. Tad tas bija tādi divi spilgtāki piemēri par to reakcijas fāzi. Tad ir trešā fāze, kas ir integrācijas fāze, kas ir, nu, savā ziņā tā pierašana, jeb tāda jau pilnvērtīga adaptācija jaunajiem, jaunajiem apstākļiem, jaunajai dzīvei. Mēs varam redzēt, ka daži cilvēki īstenībā ikdienā dzīvo un īstenībā ir pilnīgi normāli, nekādā stresā nav. Un tā arī varētu būt, ja tā krīze sākās tur jau entos mēnešus atpakaļ, tad uz šo brīdi jau cilvēkiem lielai daļai cilvēku tiešām nav problēmu neievērot to apturi Covid aplikāciju, tur instalēt un ievērot sociālās izolācijas prasības un ir adaptējušies, daudz vairāk ir sākuši spēlēt, teiksim, galda spēles, daudz cilvēki ir sapratuši, jau, bet mājās tomēr ir foršs cilvēks, esmu apricējis tīri ok cilvēku, var arī ar viņu parunāties, nevajag obligāti draugus, un tā ir tā pēdējā integrācijas fāze. Jā, bet liela daļa cilvēku, kas ir, palasot sociālos tīklus, ļoti spilgt var redzēt, ka liela daļa cilvēku ir iestrēguši tajā reakcijas fāzē, un savā ziņā neiet no tās fāzes ārā, jo viņi nav tāda reāla produktīva risinājuma, kas attīstītu šīs jaunās prasmes, kā tikt galā ar šo krīzi. Un tad... Ko darīt? Es no sākuma par tādu vispārīgāku ieteikumu pilnīgi visiem, kas būtu attiecināmas pilnīgi visiem, un pēc tam būs pāris praktiskākas lietas, kuras varētu ieteikt, ko kāds var pamēģināt, un kādam derēs, un citam varbūt atkal nederēs. Tātad pirmais, kas var būt, ir mēģināt pastīties pašam uz sevi, un mēģināt saprast tieši to savu krīzi, kas bija tas izraisošais faktors, Kāpēc es nolūzu, kāpēc man, teiksim, šī krīze ir izaicinājums, un tad arī var skatīties uz to risinājumu. Ok, es zinu, kas man bija problēma, kāds bija ierosinātājs, un tad var skatīties, jau, jā, man bija tāds ierosinātājs, man vēl šitāda un šitāda adaptācijas stratēģija vēl joprojām ir, es to neesmu pārtraucis darīt, teiksim, tu reju paskriet vakarā, es tur vēl eju skošu uzspēlēt, es tur datorspēles paspēlēju, sazvanos tur ar radiem pa telefonu un baigi forši un tiek galā. Ja gadījumā ir pa īstu ar tām savām adaptācijām, nevajag baidīties lūgt palīdzību. Zinu, ka latviešiem šī ir patiešām grūta lieta palūgt palīdzību, jo, tā, sirsnīgi palūgt. Jo ļoti daudziem ir šī izjūta, ka viņi tagad apgrūtinās citus, ka tur ir ies un uzmāksies citiem ar savām emocijām, ar savām grūtībām, bet tā ir reāla lieta. Cilvēki šajās te krīzēs tais arī pašnāvības. Pašnāvības pasaulē ir krietni audzis, un tais pašnāvība ne jau no tā, kad pazaudē darbu, bet tais pašnāvība dēļ tā, kāds ir tas cilvēka pārdzīvojums dēļ tā darba pazaudēšanas, un viņš vairs neredz jauns veidus, kā izdzīvot tagad šajā pasaulē, kur vairs man nav darbs. Un kā jau psihoterapeits vienmēr saka, ka nu, emocijas tā ir normāla lieta, tā ir reāla lieta mūsu smadzenēs, to mēs nevaram noliekt, viņas tur ir. Un savā ziņā vienkārši tā emocijām jāļauj būt, un kādreiz vienkārši ir jāizraudās, un pišķi jāizrat lēdz, lai žārā visu tās emocijas, tā lai savā ziņā noskaidrotos prāts, un tad varētu, teiksim, nākamajā rītā no rīta forši ķerties klāt ar svaigu galvu. Ko darīt, ja mēs gribam palīdzēt citiem? Mums noteikti nevajag uzbāsties ar kaut kādu savu universālo padomu, kas, teiksim, mums ir palīdzējis. Teiksim, nu, es personīgi spēlēju skvošu, es pa vakariem kādreiz uzspēlēju datorspēles,
kādreiz mēdzu kādu aliņu iedzert, mēdzu sazvanīties ar draugiem, es zinu, šitās lietas man palīdz, es zinu, ka ir kaut kādi momenti, teiksim, iedzert aliņu, uzspēlēt datorspēli, zinu, tur var aiziet galējībās, kas var būt potenciāli destruktīvas, tātad tās metodas es tā, nu, paturēšu sev acis kaktiņā, vai neaiziet pa daudz, tās, kas ir veselīgākās adaptācijas, tās es piedomāšu, lai es daru vairāk, lai kaut kur tās emocijas man izlādējās. Nu, personīgi Covid priekš manis nav bijusi tāda pārāk liela krīze, nav ne pārāk lielas adaptācijas izaicinājusi, tāpēc nu, man arī ir bijis relatīvi viegli ar šo sadzīvot. Kā varat nojaust, man darbs arī nav diži mazāk sākoties šai krīzai, tātad arī nu, finansiālais stāvoklis nav diži mainījies. Tas, kad mē vajadzētu ļaut būt šīm emocijām, tas nemainās, skatoties uz sevi vai skatoties uz citiem. Nu, ja tam otram vienkārši vajag izraudāties, nu, lai viņš izraudās, lai viņš pastāst, cik dzīve ir ļauna, cik dzīve ir bezspēcīga, cik Dievs ir viņam pāri nodarījis un šķiet, ka vispār nekam vairs nav jēga dzīvē, nu, lai viņš izraudās, lai viņš vienreiz vienkārši bez jebkādas kritikas, bet vienkārši, lai viņam ir vieta, kur pišķiņi izventilēties ar tām emocijām. Jo krīzes laikā tās emocijas tiešām ir daudz, viņas varbūt pārpludinošas, un šīs bezspēcības emocijas, kas ir īpaši izteiktas saistībā ar Covidu, tieši saistās ar suicīdiem. Jā, suicīdi neviens netaisa no tā, ka jūtās nokaunējies vai jūtās vainīgs. Suicīdus taisa tieši, tad cilvēks jūtās bezspēcīgi un bezpalīdzīgi, kas šķiet, ka vispār neko vairs nevar izdarīt un visam vispār nekad jēga vairs nav. Un tad ir par praktiskiem padomiem, ko es no savas puses varu teikt un ko es iepriekš teicu. Neuzbāsties ar padomiem. Tātad šos skatāmies ļoti skatoties caur savu prizmu, vai tiešām tas jums dar, vai tas jums nedar. Tātad pirmā lieta, ko varētu rekomendēt, ja ir kaut kādas grūtības pašam, vai redzēt, ka bērnam ir grūti sadzīvot, bērns, es nezinu, tur sāc šķurāt gultā vai ko, mēģināt izrunāties ar viņu, saprast, kas viņam šajā krīzē ir grūtākais, ko viņam ir grūtāk izturēt, vai tas, ka viņš netiek uz skolu, vai tas, ka netiekās ar draugiem, vai tas, ka, es esmu tur visu klases biedru špiko mājasdarbs, un tāpēc viņš vairs nav vienīgais ar desiniekiem, bet tagad visiem skolā ir desinieki. Katram būs savs pārdzīvojums. Mums ir jāizrunājās, ir jāsaprot, un tas ne tikai bērniem, bet arī pašiem. Nu, mājās ģimenes locekļiem, ar draugiem tāpat var sazvanīties. Tiem, kas ir vientuļāki, kas dzīvo vienu, kādreiz palīdz vienkārši uzrakstīšanu uz papīra, dienas grāmatās, ticiet vai ne, tās metodas tiešām strādā, viņas ir baiglabās, citiem ļoti labi palīdz. Vienkārši kaut kur izlikt ārā. Tad, kad sākās šīs te izolācijas prasības, tad pa internetiem klejoja arī viens tāds, es pat nezinu, kā latviski pareizi, meme vai mīms, klejoja par to, ka var runāties arī ar kaķi un ar kaktusu. Nav nekāda problēma, kad vienkārši vajag izrunāties ar viņu. Problēma ir tajā brīdī, kad viņš sāk runāties pretī. Tad ir jāskatās, jā, varbūt vajag iet pēc palīdzības. Bet ja jums vienkārši vajag ar ko izrunāties, tad kaut vai ar tukšu gaisu. Un tas palīdzēs, tas vienmēr palīdz. Visas radošās izpausmes ir ārkārtīgi produktīvas un ārkārtīgi efektīvas arī priekš šīs te mentālās slodes izlādes. Vienam tā ir glaznošana, citam tā ir mūzika vai dziedāšana vai kāda mūzikas instrumenta spēlēšana. Vienalga, vai tas ir sitamais mūzikas instruments vai tā ir trompeta, kuru grib pūst un vienkārši neļaut kaimiņiem gulēt. Jebkura radošā izpausme būs šo te mentālās enerģijas izlāde. Sportiskās aktivitātes. Tas, ko es jau pieminēju, kā man piemēram skošs, bet šeit, te, kad es runāju, te, kad es saku sportiskās aktivitātes, nevajag obligāti domāt, ka tā ir skriešana uzreiz vai
kad ļoti daudziem cilvēkiem skriešana ir fiziski pārāk prasīga vai ir vienkārši šķiet ārkārtīgi garlaicīga un nevajadzīgs, tā kā vispār neredz nekādu jēgu. Derēs jebkura sportiska aktivitāte, jebkura mentāla, nevis mentāla, bet jebkura mērena fiziska slodze palīdzēs izlādēt to, kas mums ir iekšā. Kur Edgars teica, ka viņam palīdz arī tur skriet kopā ar bērnu, nu, baigi forši. Un tad bērns arī jūtās brīvi tajā brīdī izrunāties, kurš vēl labāk īstenībā kaut kāda fiziska aktivitāte vienkārši izlādēt arī visas emocijas. Kādreiz cilvēkiem patīk tieši, kas arī bija vairākiem pacientiem, kā aizbrauc uz jūru un tad vienkārši staigā gar jūru, un tad, kad redz, ka viens cilvēks no apkārt vienkārši izbļaujās. No tā, cik daudz tas izmisums ir dūsmas iekšā sakrājušas, vienkārši ej bļauja. Baigi forši. Sportiska aktivitāte kopā ar izlādēšanos. Tad vēl kādreiz rekomendācijas vienkārši doties kaut kur, kas nomierina, kas, nu, vai tie ir cilvēki, kas nomierina, bet jā, atkal šeit mums ir jābūt relatīvi uzmanīgiem, jā, lai mēs neapdraudam citus ar savām aktivitātēm, nu, nevajadzētu būt doties pie vecvecākiem, jā, bez tiešām tādas pamatotas vajadzības. Protams, arī viņiem šī ir krīze un pamatīgs izaicinājums, bet, nu, vajadzētu tad arī iemācīt vecvecākiem Skype zvanus vai kurus citus attālinātos video zvanus, lai viņi var būt kontaktā tajā pašā laikā, lai mēs viņus neapdraudam ar Covid infekciju, jo tiešām ir ļoti daudz cilvēku, kas slimo asimptomātiski un slimība vislipīgākā jau īstenībā ir no brīža, kas ir divas dienas pirms pirmo simptomu parādīšanās, tikai tiešām mēs varam pašiem negribot, mēs varam nodarīt pāri šiem te cilvēkiem, kas ir mums tuvie cilvēki. Bieži vien jautā par to, vai meditācija, mindfulness, tā ir tāda legit lieta, vai to tiešām var darīt? Īstenībā jā. Es pats arī pacientiem kādreiz iesaku. Bet šī ir arī viena no tām lietām, kas ir ļoti specifiska par to, ka daudz cilvēki negrib neko tādu darīt, viņiem galīgi tas nepatiks, daudz cilvēku nevar nosēdēt vispārībā klusumā, viņiem tā trauksme pārāk liela rodas, nu, ok, labi, tas vienkārši nav priekš jums. Bet, ja gadījumā šī lieta interesē un gribētos pamēģināt, es iesāku sāku mēģināt ar mindfulness, jo to ir daudz vieglāk apgūt un tur daudz ātrāk var dabūt šo te trauksmes līmeņu samazināšanos, jo meditācija, kas ir tā kā, nu, īstā meditācija, tur vajag diezgan lielu treniņu, lai viņu sāktu praktizēt. Tur ir vēl tās daudz tās teorētiskās lietas klāt, kā tu pa meditācijas līmeņiem skaitās mindfulness, un tā ir relatīvi vienkārša metoda, var apgūt 5 minūšu laikā. Mindfulness var praktizēt, jebkur braucot mašīnā, pie Luxfora apstājoties, sežot darbā pie datora, pilnīgi jebkur viņu var praktizēt. Un kā pēdējo punktu pierakstīju par datorspēlēm, jā, nu, tā tiešām nav pati sliktākā lieta, kuru darīt, bet vienmēr esam uzmanīgi, lai neaizrauj pārāk daudz šīs datorspēles. Tā, Annas jautājums laikam pašās beigās atbildēšu. Tā, par Gunti, iesaku dzert ūdeni, iet pastaigāties pa nakti. Jā, tas ir baigi forši. Naktī ir svaigs gaiss, naktī ir dzestrs, tas arī mums var uzmundrināt. Nakts pastaigas, tieši tāpat tās kā augstās peldes, ir lieliska neirosensorā stimulācija, jo nakti vienmēr būs kaut kā svaigāks gaiss, būs bišķiņ vēss vējiņš, kas uzpūtīs. Tas, ka ir nedaudz tumšs ārā, tas arī mūsu tādas maņas padarīs nedaudz asākas, tādas mūsu arheiskais cilvēks mūsos pamodīsies un sāks bišķiņ šaudīgi skatīties, kas tur ir aiz tā stūra, un arī savā ziņā nedaudz novērsīs uzmanību no tām ikdienas trauksmēm. Tā kā nakts pastaigas, es dzirdēju, ka citi ar velosipēdu braukā pa naktīm, cits ar
skrituļus lidām pa brīvības ielas vidu, iet skrituļot pa nakti. Sure. Kas kuram strādā, to droši var darīt. Tas ir tas, ko es saku pie šī slaida. Ar praktiskiem padomiem tur mēs varam bezgalīgi runāt, jo katram būs kaut kāda savu metodu, kas bišķiņ labāk palīdz. Tā, bet vai tas no tā viss, ka nerādās, ka jau pēc dienīgtie? Par atkarībām. Par atkarībām ir bišķiņ garāks stāsts. Nav tā, ka vienkārši mēs iedodam citu atkarību vietā un var tikt vaļā no iepriekšējās atkarības. Vispār pasaulē ir tādi diezgan neveiksmīgi mēģinājumi risināt atkarības problēmas, piemēram, alkohola atkarību. Pasaulē visefektīvākā terapijas metode ir šī te 10 soļu programma, un labākajos pētījumos palīdz aptuveni trešdaļai tikai. Tā kā ar atkarībām ir ārkārtīgi problemātiski. Ir arī, man arī pacienti ir terapijā, kuri ir ar atkarībām. Viens pacients, kurš ir lietojis marihuanu kaut kādus, neatsos, 5-6 gadus no vietas, un mēs viņu atrisinājam viņai tieši nepievēršoties, jo ļoti bieži tā atkarība ir kaut kāds instruments, kā tik galā ar dzīvi, piemēram, alkohols, ka vajadz tik galā ar vientulību, jo alkohola pudeli nekad nepametīs, viņa vienmēr būs blakus, vienmēr varēs atbalstīt. Bet, jā, šim pacientam marihuana izdevās atmest paša iniciatīvas dēļ, vienkārši viņš saprat, ka viņam kognitīvās spējas sāk risties, un tā diezgan nopietni, tur jau viņš vairākas gramus dienā pīpē, viņš saprat, ka nebūs labi. Tā, lasot tālāk, ko Edgars raksta. Caur diktējumu. Var saprast to, ka gribās klātienē redzēt cilvēkus. Šis te arguments par to, ka caur digitālo vidi sazināties ir citādāk. Protams, ka tas ir citādāk, tur vairs nav tas konteksts. Mēs jau komunicējam ar visu ķermeni, jūs arī man redzat tikai tur seju un tam pišķi no krūškurva, cik es nedaudz rokām žestikulēju, bet kāpēc jau tas socializācijas moments ir tas, kāpēc mums tas patīk un ko mēs iegūstam no tā, ir tas, ka mums ir šī te saikna, mums ir savstarpēja komunikācija un mēs neapzināti visu laiku to otru cilvēku vērojam, mēs skatāmies, kāda ir tā ķermeņa valoda, vai viņa ir atvērta, vai viņa ir draudzīga, vai nav. Protams, klātienē tas ir daudz foršāk, un apskaut cilvēku ir forši. Šeit ir par tiem cilvēkiem, kas tā kategoriski iestājās, ka nē, es tur caur internetu vidi negribu sazvanīties, satiekamies klātienē, tur man biežāk tā diskusija iet tajā virzienā, ka visticamākais cilvēks vienkārši meklē attaisnojumus, kā nesekot kaut kādām autoritāšu norādēm, jo ļoti daudziem cilvēkiem gribas principiāli oponēt autoritātēm. Principiāli nevilkt maskas, principiāli teikt, viss ir slikti. Tur mēs šito nevaram atrisināt šodienas diskusijas laikā šo jautājumu. Pokemon Go naktī kapsētā ir tonizējoši, to es absolūti piekrītu. Lielajos kapos ir tīpaši. Tur nav, man liekas, pārāk daudz apgaismas stabu. Tā. Es nonācu līdz tam pēdējiem slaidam, kuras arī atbildēšu uz Annas jautājumu, par to, kāds ir mans novirziens. Pamatā mana terapijas metoda, ar kuras strādāju, ir psihodinamiskā psihoterapija. Ar katru pacientu izvērtēju, kā mēs tieši strādājam. Psihodinamiskā psihoterapija ir tā metoda, kas ir viena no tām, kas strādā ilgtermiņā, kur ir gadu, divus gadus strādā, un
tās izmaiņas tādā dziļākā personības līmenī ar cerību, ka nu, tās problēmas tiek atrisinātas tā nopietnāk. Bet es izmantoju savā terapijā arī KBT elementus. KBT ir kognitīva behaviorālā terapija. Tiem, kas nezinu, tad tās ir kaut kādas dienas grāmatas, kuras var rakstīt par savām emocijām, par rīcībām. Tieksim, tipiski ir anoreksijas un bulīmijas pacientiem ir KBT efektīva metoda, kur mēs integrējam terapijās, un tad viņi raksta dienas grāmatas, kā viņi ir jutušies un kuras emocijas tieši ir provocējušas to pārēšanos vai tieši otrādi kaut kādas vemšanas epizodes. Tā, kur man palika tas geštautu, ne, geštautu, esam diezgan pret geštautu terapiju, mums neiet īsti kopā tās ideoloģijas, bet nu, varbūt tīri tas, ka mēs ļoti dziļi neesam iedziļinājušies tajā metodē. Protams, arī ar bērniem, jauniešiem ir dažāda terapiju integrācija, un tad sākot ar spēļu terapiju jau īstenībā. Gan smilšu kastē, kur ir tiek veidotas smilšu bildes, gan spēlējot dambreti, gan, kā jau te sākumā minējām, kad kādreiz arī datorspēles var izmantot kā vide, caur kuru runāt ar cilvēku. Tā, Oskars, kāda ir pareizā rīcība, ja kāds no paziņām ir ieslīdzis depresijā un apsver pašnāvību kā reāli izeju no situācijas? Ar pašnāvībām ir tā, ka bieži vien tam, kurš ir blakus, tam ir nu, reāli smagi redzēt to cilvēku, kurš cieš no depresijas un katru kaut kādu tādu teikumu par pašnāvību nu, uztver ļoti biedējoši. Ticiet vai nē, man nu, aptuveni trešā daļa pacientu runā par pašnāvību. Ticiet vai nē, neviens vēl nav izdarījis pašnāvību. Vismaz terapijas laikā nē. Bet ja izdarītu pēc terapijas, tad arī man tiktu prasīt no policijas terapijas izraksti konfidencializētā veidā par to, jā, vai mēs esam darījuši pareizu terapiju. Tātad atbildes to jautājumu ir tāda, ka pirmkārtām nevajag pārvērtēt to katru pašnāvības izteikumu. Tas būtu pats pirmais. Un otrais punkts ir neatkarīgi no tā, cik smaga depresija vai tā runā nopietni par pašnāvību vai nerunā nopietni par pašnāvību, ir vērtīgi tam pašam cilvēkam pajautāt, vai viņš grib palīdzību, vai viņam vajag palīdzību, kā es tev varu palīdzēt. Kādreiz vajag vienkārši izrunāties un izraudāties par emocijām, ka vienkārši izraudāšanās superīgi palīdz. Vienkārši izrunāties un baigi forši. Un ļoti daudziem cilvēkiem palīdz arī tas, ka viņi atnāk uz terapiju, vienkārši izrunājās. Pats svarīgākais ir būt blakus emocionāli, ja tiešām jums ir vēlme palīdzēt. Tur, kur ir, tad, kad apsver pašnāvību kā reāli izeju no situācijas, tad es beigšu skrīnot žērot ekrānu. Tad, kad ir reāls pašnāvības risks, tad īstenībā kaut kādā brīdī ir jāapsver savu tātrā palīdzību. Un tas pacients visticamākais tiks stacionēts pret viņu gribu un tiks iedoti kādi medikamenti, nu, kas palīdzēs nedaudz tik galā šo situāciju, bet medikamenti, es uzsveru, medikamenti palīdz simptomātiski un kaut kādā momentā, un viņi neārstē slimību pēc būtības,
Nu, viņi noņems depresīvo simptomātiku un ļaus nedaudz mobilizēties. Piemēram, ja skatāmies ar krīzes aspektu, tad ļaus mobilizēties, lai meklētu jaunas adaptācijas stratēģijas. Bet ir jāmeklē šīs stratēģijas. Nevar paļauties, ka medikaments atrisinās uzreiz to situāciju. Ja? Tātad ir pašam aktīvi jāmeklē un risinājumu un savām problēmām. Tā ir ļoti bieža problēma pie alkoholiķiem, kad visi ģimene grib palīdzēt un ārstēt šo alkoholiķi. Vienīgais, kas negrib ārstēt šo alkoholiķi, pats alkoholiķis. Un tad, protams, ka tur nekas īsti nevar līdzēt. Tieši pats arī pie depresijas. Ja cilvēks saka, man nevajag palīdzēt, man nekas nepalīdz, tad vienīgais, ko jūs varat darīt, jūs varat pateikt, jā, es esmu šeit, ja gadījumā tev vajag, tev ir mans numurs, vai var man zvanīt, sūtīt ziņas, es tev palīdzēšu, tev vajadzēs. Uzmākties ar palīdzību nevajadzētu. Par to, ka katram psihologam savas psihologs, paplasināšu, jā, psihoterapeitam savas psihoterapeits, jo tas ir divas atšķirīgas lietas. Psihologs ir tur gājis caur pedagoģijas fakultāti, jo par psihologu var kļūt pēc 3 gadu izglītības. Psihoterapeits ir izgājis sākotnēji ārsta izglītību un pēc tam ir rezidentūra, kas ir vēl 4 gadi. Tā kā, bet par to, ka katram ir jābūt ar savu mentālo stāvokli, tādā relatīvi draudzīgā stāvoklī, jā, tas būtu katram terapeitam rekomendējums. Mums apmācība procesā ir obligāta psihoterapija vismaz, kas tagad nesamūdos, man liekas, ka 125 vizīšu apmērā. Tas ir, ja reizi nedēļā, tad sanāk aptuveni 3 gadi vismaz ir jāiet terapijā. Psihologiem tā obligātā kaut kāda terapija ir daudz mazāka, tur viņam bija kaut kāds, man liekas, ka 10 reizes jāatmeklē. Tā kā, ir svarīgi, ka psihoterapeits ir sakārtojis savu mentālo stāvokli, lai varētu palīdzēt tam otram cilvēkam, lai mēs nesākam likt virsū savas problēmas jums. Vai ir vēl kādi jautājumi, vai ir kaut kāds komentārs netgari? Tā, Edgars, tevi nedzirdu? Nē, es tevi nedzirdu. Tā, es tikmēr atbildēšu uz Andreja jautājumu. Vai ir grūtāk iet kā pacientam pie psihoterapeita, ko pazīst personīgi vai kā draugu? Jā, un mēs parasti nerekomendējam, jo psihoterapeitam ir ļoti svarīgi, ka psihoterapeits ir neitrāls cilvēks, ka psihoterapeits var ievērot absolūtu konfidencialitāti, kad neko nesaka ārpus terapijas, un tad, kad tur sāk nāk kaut kādu draugu loku iekšā, tad tas ir pamatīgi apgrūtināts. Tu nevarēsi īstvērs uzticēties, ar ko es tur nolaidu pa kreisi vai rekur, man tur tik šausmīgs bērnīgs pārdzīvojums bija, un ķipa vairs negrib par to runāt, bet pēc tam balītēs attiekās sadzer, un tā kā zina par tavu bērnīgs pārdzīvojumu, ka tev tur izvaroja kaut kur, šitais cilvēks, kurš arī ir balītē, bet mēs tā kā nedrīkstētu par šo šeit runāt, jo tā bija terapija, un mēs esam vienojušies, ka to tā kā nerunāsim ārpus terapijas, jo varbūt izmāc cilvēks nav gatavs runāt par to. Tā kā apie draugiem nevajadzētu iet. Tiešām nevajadzētu iet. Teiksim, es kādreiz esmu paņēmis kaut kādas atsevišķas paziņas vai attālus draugus uz 1-2 konsultācijām. Tīri tik daudz, lai palīdzētu saprast, varbūt, kur tālāk vērsties vai kur terapeitu var ieteikt. Bet draugu nevajadzētu ņemt. Ko darīt, ja pazīst, ka nekas visas psihoterapeits? ir grūti. Ir grūti. Pie manis arī ir nākuši gan mani kursa biedri, gan vecāka gada kolēģi, gan vienu gadu jaunāki. Bet ir tā, kad
Nu, nav jau tā, ka pilnīgi visus pazīst ļoti personīgi. Ir tādi, kuri varbūt ir attāli paziņas, kurus bez terapijas tu neuzzināt nekad viņu personīgās dzīves nianses. Un tad es domāju, vienkārši tam pašam cilvēkam ir jāizvērtē individuāli, pie kura es jūstos pietiekami komfortabli aiziet, izrunāties. Un tajā pašā laikā nejustos ārkārtīgi dīvaini, kādā Latvijas vārstu biedrības sapulcē. Vienkārši satikties formāli, sasveicināties un nerunāt vairāk. Pašam tas ir jau tad. Tagad. Cirdu tagad. Es atbildu, manai es vēl tikai tādāk. Iedokļu terapeitiem piedodiet, pozitīvais variants man tikai viens tur sanāca. Ja jūs pozitīvi, bet nav pilnībā, tad atbildīt to pirmo. Un otrs laicīgi atgādinu, ka es ieliku linku, kur var novērtēt, iedot feedback par tavu postu. Un ko es gribēju atgādināt? Es gribēju piekomentēt par to, ka cilvēki, kur ir skeptiski par terapeitiem, ja vēlaties varu pajautāt man viedokli, kaut kad varu pastāstīt, es ilgi esmu bijis ļoti skeptiski, no reizes, mēs ar Ernestu runājām, es arī paudu savus skepticismu. Pēdējā laikā tas man ir bišķi mainījies. Mans viedoklis ir, ka droši vien ne visi terapeiti, ne visiem cilvēkiem derēs, un man ir bijis viena pieredze, man ir bijis pieredze ar psihologiem, kur man ir licies galīgi garām, man ir bijis pieredze ar terapeiti, man likās, nē, man pieredze tagad vēl šur tur citur, kur man liekas, ka no, tas strādā, bet es varu vairāk tad varbūt atsevišķi pastāstīt. Tagad es ļauju tev runāt. Tas sākums bišķi noraustījās, es līdz galam nesadzirdēju, man liekas, tur nebija jautājums man sākumā, laikam, ja tas bija par anketas aizpildīšanu. Tas arī iet kopā ar Oskaru jautājumu par to, vai ir jāapsteigā, vai ir jāmeklē, un cik daudz ir jāapsteigā un jāmeklē, tas būs ļoti individuāli kā kuram, jo būs tādi cilvēki, kuram strādās praktiski, jebkura psihoterapijas metode, tur iepriekš Anna jautāja par to, kāda terapijas metode bija, ja, praktizē, tad būs tādi cilvēki, kuriem patiks tikai viena metode, būs tādi, piemēram, vairāk opsiju kompulsiju, kuriem patiks tur schēmas pildīt, smuki sekot līdz visam, nu, tiem būs labāk KBT. Būs tādi cilvēki, kuriem galīgi nepatīk neko pildīt, un viņam patīk vienkārši izkritīt sirdi un aiziet projām un neko nedomāt, tiem būs vairāk atbalsta terapijas momenti. Būs tādi, kas tā kā, būs gatavi iedziļināties savā dziļākajā pasaulē, meklēt kaut kādus iekšējos konfliktus, bērnības traumas, tur mēģināt risināt, tā būs vairāk psihodinamiskā terapija. Varbūt būs jāpasteigā, jāpameklē. Liela daļa pacienta tiešām ir tāda, kas atnāk pie manis kā pie otrā vai kā pie trešā terapeita. Man gribētu domāt, kā pēc manis neiet pēc tam meklēt citas terapeitas. Ir kaut kādi pieci pacienti, kuri es zinu, ka viņi ir aizgājuši pie citiem manu kļūdu dēļ, nevis vienkārši tāpēc, ka nederēja konkrētā terapijas metoda. Bet ja nomaina terapijas metodas, man liekas, tas ir completely fine, un tā ir atbalstām lieta. Nu, mēs esam dažādi cilvēki. Es arī esmu vairāk aktīvs vizītēs. Ir tādi, kas ir vairāk pasīvi un tādi analītiski strādājoši. Tā kā Freids tur uz kušķitītes pēc mazē. Ja. Seks terapija Latvijā nav oficiāla psihoterapijas metode. ASV laikam skaitās kā legit metode, bet nu, Latvijā diemžēl nav. Tā man liekas, visiem varētu palīdzēt. par to jautājumu vai klātienē vai attālināti. Mēs strādājam gan. Līdzīgi, kā mēs runājam par to socializēšanos momentu, klātienes
vizītes mētu būt produktīvākas. Tajā pašā laikā ir pacienti, kuriem nav īsti nekādu atšķirību, kuriem tieši to pašu kontaktu var dabūt arī attālināti. Domāju, tieši tāpēc, kā katrs mēs jūtamies online vidē, ir dažiem, kuriem tas likās ļoti dīvains, citiem tas likās ļoti dabiski. Kā mēs arī visdažādākās platformas, liekas, ir izmantotas Teams, Skype, WhatsApp video zvans, ir vienkārši bijis telefona vizīte, jo internets ir tik šausmīgi lēns, kad saprotam, ka nu, nav jēga runāt, tā kā caur internetu vienkārši sazvanāmies vismaz to vizītes laiku. Tā kā metodas un sazināšanās veidi dažādi. Tā. Edgar, jautājums ar tev, vai es esmu atbildējis uz taviem jautājumiem, ko tu gribēji dzirdēt šodien? Vai ir kaut kas tāds, kas nav atbildēts? Es esmu vecs cilvēks, un es labi neatceros, ko es pēc runas domāju. Jā. Manuprāt, jā, jo tas pamat jautājums par to Covid ierobežojumu ietekmi, vai viņi ir, vai viņi nav, ko to darīt, un man tu visu atbildēji. Nu, šajā gadījumā es teiktu, ka vizīte ir bijis puslīdz okei. Nē, bet ir nopietni, jā, es domāju, ka tu uz tiem jautājumiem, manuprāt, visu atbildēji. Es tad paspējām vēl visu kaut ko, pat tā kā ķipa ne pa tēmu pajautāt. Es ierosinu, ka mēs varam 5 minūtes vēl patīties, ko man jau priekšu uzrādus vēl kaut kāds jautājums. Un tad, ja nav, tad ļausim tev beidzot doties mājās. Es saprotu, ka pie kuram kapsi ir vēlās te vidi. Kristap, mēs tagad esam Kristap, kas ir